Gadadiena, kas vēlreiz apliecina Ukraiņu milzīgo spēku un izturību cīņā pret agresoru ar daudz lielāku pārspēku. To šodien uzsver daudzi Ukrainā, gan piemiņas pasākumos, gan televīzijas pārraidēs. Un Ukrainā šobrīd strādā arī mūsu filmēšanas grupas, arī Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Un Gints šobrīd pievienojas studijā. Sveiks, Gint! Kāda ir atmosfēra šodien Kijevā pieminot šo te kara gadadienu? Labvakar, labvakar, skatītāji! Šodien Kijevā, es teiktu, ka ir divējādas sajūtas. Viena, protams, ir, ka ir apritējis gads kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma Ukrainā. Šī briesmīgā kara, kas ir šo 12 mēnešus bijis šeit Ukrainā un tiek pieminēti upuri, cilvēku upuri, daudzie zaudējumi, daudzās traģēdijas. Tāds pārdomu brīdis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis arī pasniedz apbalvojumus šodien Ukrainas karavīriem par īpašiem nopelniem aizstāvot dzimteni. Šobrīd arī norisinās Ukrainas prezidenta preses konference, kurā viņš ir jau paziņojis, ka paudis pārliecība, ka Ukraina var uzvarēt Krieviju šajā karā jau šogad, ja rietumu sabiedrotie turpinās palīdzēt, ja izpildīs savus mājas darbus, kā viņš teica. Un ar šo atbalstu viņš ir pārliecināts, ka turpināsies un neatslāps, tad uzvaru iespējam jau šogad. Un attiecīgi no otras puses Ukrainā arī valda. Arī šeit Kijevā tāds lepnums, šis te nesalaužamības gars, par ko šeit Ukrainā daudz runā. Ukraiņi ir pierādījuši, ka viņi spēj stāvēt pretī lielākam pārspēkam un izturēt un joprojām cīnās par savu brīvību arī gadu vēlāk. Un šīs ir tās divas sajūtas, gan pieminēšana, gan arī lepnums, kas, es teiktu, šodien valda Ukrainā. Un arī šeit Kijevā. Jā, Gint, protams, nekur nav pazuduši šīs bažas par to, ka Krievija varētu tieši šajā dienā veikt kādu pastiprinātu uzbrukumu. Vai ir izskanējis kaut kas Ukrainā par to? Pat labam šodien nav bijuši kādu īpaši spēcīgāku vai pastiprinātu uzbrukumu pret Ukrainu arī šeit Kijevā. Jā, protams, aizvadītajās dienās bija zināms satraukums un bažas par to, ka kas tāds varētu notikt gan vakar, gan šodien. Taču vakar, jā, šeit Kijevā bija gaisa trauksme un cik noprotams pie Kijevas bija darbojusies pretgaisa aizsardzības sistēma un kaut kas ir ticis notriekts. Taču vakar tā bija tikai viena, šodien šķiet gaisa trauksmju šeit Kijevā, Kijevas apgabalā nemaz nav bijis. Taču, protams, smagas kaujas turpinās Ukrainas austrumos Donbasā. Tur joprojām notiek smagas cīņas pie Donbasa un citā frontes līnijā. Un tur situācija, protams, ikdienu ir tikpat smaga arī šodien, kā ir bijusi līdz šim.